Большое спасибо организаторам. Шикарный турнир. Я считаю, собрали все топовые команды. Очень интересно, энергично. Очень хороший регламент создали. Отличные призы. Спасибо большое организаторам. Шикарный турнир. Pēcīgas komandas ir sanākušas. Tā kā mēs Lugrē ļoti priecājamies par to, ka Slava Malos tādas turnīras organizē. Un līdz ar to puikām iznāk vairāk spēles, iegūs spēļu praksi. Es uzskatu, ka viss ir ļoti labi vien pareizajās sliedēs. Domāju, ka ļoti labi viss Ogres ziemas turnīrs. Mums aizgāja pilnā jaudā. Beigās bija maziņa trauma meitenei no BHC kluba. Bet nu izskatās, ka viss būs kārtībā. Cīvas cīņas, bullīšos un šodien BHC parādīja savu spēku. Šādi turnīri, domāju, tikai ir ienozīmīgi nāk pa labu puišiem. Komandām par spēlēm no KK Olaine. Liels prieks piedalīties turnīra Ogrē. Labās spēles, labi pretinieki. Patīk, ka šeit tiesneši strādā ļoti profesionāli, ka ļoti maz kaut kādas tādas nianses, kas mums var nepatīkt. Jā, protams, vienmēr ir, kas treneriem nepatīk, jā, bet nu, tomēr tas līmenis krietni augstāk nekā citos turnīrus. Un paldies visām komandām, vēlreiz visiem treneriem. Bija super forši, vienmēr patīk šeit piedalīties gan no 9, gan no 10, gan no 11 vecuma grupās. Un visiem veiksmi, lai veicās spēles. Paldies!